Pirms dažām dienām šo ceļposmu bija iespējams šķērsot vēl ar mašīnu, bet sākot kurs sniegam, blakus esošais dīķis saplūda, un tagad vienīgā iespēja šo ceļposmu šķērsot ir ar laivu. Šeit agrāk tik traki nebija. Nu, tāds vismaz neatrodas, ka būtu bijis. Jo problēma sākās tad, kad šos milmēnu dīķi uztaisīja. Tas jau ir ļoti, ļoti sen apakaļ jau, varētu teikt, pat komunistu laikā uztaisīja to dīķi. Un tad arī izveidojās arī šis dīķis vairāk. Un tāpēc, es domāju, tie plūdi vairāk tā arī ir. Jo upīte tek no Pūrītes ezera ārā. Šķērsot ceļu, kas atrodas posmā pie Milmēna dīķa uz Straupas un Stalbas pagastes robežas, nevar arī kravas mašīnas un traktora tehnika. Tuvāko ēku saimniekam nav cita iespēja kā pielāgoties. Aplūdušo ceļu posmu un apkārtas laukus apskatīja vietējais pārvaldnieks, kurš tikai noplāta rokas. Daba ir daba. Šajās dienās aplūst daudzas vietas. Tas šitais ir valsts ceļš, tas nav mūsējais. Nu, valsts ceļi pa viņiem rūpējās un savlaicīgi redz arī nobrīdinājuši. Mums jau jātiek ar saviem pašvaldības ceļiem skaidrībā un kārtībā. Mums vēl valsts ceļus, lai valstnieki paši ar viņiem tiek galā. Filmējot aplūdušo ceļu posmu, ik pa brīdim varēja novērot, ka noskulais grāns no ceļa malām, ūdenim skalojoties, veidojas arvien lielāks bedrs arī ceļa vidū. Latvijas valsts ceļi norāda, ja tuvākajās dienās nebūs nokrišņi, tad iespējams iedzīvotāji atkal šo ceļu posmu varēs braukt. Bet ja nē, jāgaida. Turpināsies mitri laikapstākļi, tad ja būs nokrišņi, sniegs vai lietus, tad iespējams, ka šķīdonis tiešām vairāk izplatīsies visos valsts reģionos, pat labam Latgalē ir vismazāk šādu sašķīdušu posmu. Taču, ja laiks pieturēsies sauss un saulains, tad šie ceļi sāks pamazām apžūt, tur varēs veikt uzturēšanas darbus un arī tie kļūs komfortablāki lietotājiem. Latvijas valsts ceļa stāsta, pat laban, 64 valsts ceļa posmos ir šķīdons, visvairāk Kurzemē un Zemgalē. Lai šos ceļus nesabojot neatgriezeniski, jāievēro masas ierobežojumi, bet līdz tam atliek vien gaidīt, kad ceļš nožūs. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.